Re! Viss ēters ir te! 17 skolās Latgalē šogad īsteno pilotu projektu, kurā dažādu klašu skolēni apgūst latgaliešu rakstu valodu. Tojoties mācību gadu noslēgumam, pedagogu secina, ka kopumā programma ir kvalitatīva un šo priekšmetu vajadzētu ieviest ikgadējā programmā. Novērots gan, ka interese pagaidām ir salīdzinoši zemi. Trešās klases skolēniem Rēzeknes 5. vidusskolā latgaliešu rakstu valodas mācību stunda notiek reizi nedēļā. Vidēji to apmeklē 10 bērni, viņu vidū gan tie, kam latgaliešu valoda ir dzimtā, gan arī latviski runājošie un krievvalodīgie. Galvenais pilotprojekta mērķis ir veicināt izpratni, ka jebkura valoda ir ikdienā lietojama, kopjama un no paudzes paudzē pārmantojama. Kā tev likās, kur tev noderēs tas valoka, ka tu prūti rakstēt latgaliski, ka tu daudz ko zini par latgalu? Ar mani var runāt latgaliski, lizdot jautājumus par latgali, ja es varu uz jums atbildēt un runāt latgaliski. Rakstīt ir grūti, bet es mācos, nav nekā neiespējama. Mēs mācāmies, mēs cenšamies. Un arī ir bijuši jau šogad tādi domraksti, kas tapa latgaliski. Te stunda ir īspieja, kas mums kaut cik bārniem tu valodu attīstēt, pamocēt kaut ko jaunu. Nu, manuprot, tas ir ļoti, ļoti vērtīgi. Pedagogi novērojuši, ka mazo interesi par latgaliešu rakstu valodas apguvi ietekmē vairāki faktori. Ir vecāki, kas bērnus, kuri jau tā aktīvi apmeklē citus pulciņus, nevēlas pārslogot, citiem trūkst zināšanu par latgalisko vērtību nozīmi, vēl kāds tic stereotipam, ka bērnam ar latgaliešu valodas akcentu būs grūti komunicēt latviski. Par to visu viņuprāt jārunā plašāk un jāskaidro, ka latgaliešu valoda praktiski noder uzņēmējdarbībā, kultūras aktivitātēs, inženierzinātnēs un citviet. Varbūt arī kaut nebija nākotnē būs tā, ka kaut kādā darba vietā tie būs svarīga. Kaut vai žurnālistikā tik tiešām ir joprūt, lai mēs varētu savā reģionā runāt. Riebiņu vidusskolā latgaliešu rakstu valodu mācās 10. Klase. Ieinteresētību šeit veicina arī ar dažādiem tieši jauniešiem aktuāliem paņēmieniem. Mums vēl ir padomā, ka mēs taisīsim dzīsmām subtitrus latviski vai latgaliski, latgaliski, vai teiksim arī kādom angļu dzīsmām varam izdomot, ka taisīt tos subtitrus. Pavisam latgaliešu rakstu valodu šajā mācību gadā māca 17 skolās visā Latgalē, izņemot Daugavpili un Līvānu novadu. Pilotprojektu finansē Valsts kultūrkapitāla fonda Latvijas valsts mežu programma. Pedagogi uzskata, ka turpmāk plašāku atbalstu jāgūst arī no valsts un pašvaldībām. Turklāt pagaidām mācību stunda nav ikgadēja katrā klašu grupā. Ikū cīšok būs zinotoju latgaliski vaira. Tu vaira ir pastovi īspieja, ka mēs arī Latviju, kā nacionālu valsti, arī nūturam. Un tas šimos apstokļūs ir cīši svarīgi, ka jau godus 20 atpakaļ franču uzatrauci par savas valodas pastoviešanu, tu ko mums sacīt? Kopīgos semināros un pieredzes apmaiņā tapušas pirmās idejas par vienota mācību līdzekļu izveidi. Savukārt skolēni tagad gatavojas latgalisko lasījumu konkursam Voliudzāni, Olimpiādei, kā arī aprīļa nogalē gaidāmās Latgales dienas pasākumiem. Nozīmīgākais no tiem Latgales kongress notiks 27. Līdz 29. Aprīlī Rēzeknē. Ausmas Prukta, Vitālijs Dudarenoks, Latgales regionālā televīzija.